Re, viss ēters ir te! Kucēnu vai kaķēnu dāvināšanas svētkos nav ļoti izteikta tendence, taču tādu gadījumu ir un savā ziņā to var uzskatīt arī par problēmu. Dažkārt pirmais saviļņojums un prieks pēc laika pārvēršas apgrūtinājumā. Dāvanas saņēmējs ar dzīvnieku nespēja tikt galā vai izrādās, ka viņam tāds nemaz nav vajadzīgs. Un labākajā gadījumā dzīvniekam atrod jaunas mājas vai tas nonāk patversmē. Unikāla iespēja Ziemassvētku dāvanai vai sagaidīsim Ziemassvētkus kopā. Ar šādiem aicinājumiem pēdējās dienās vienu otram līdzīgu sludinājumus vairākās interneta vietnēs pamanījusi valmierieta Elīna Ādamsone. Laiks gadu mījās dāvanām Ziemassvētku dāvanu grozā palikuši divi puiši. Valmierieta arī pamanījusi, ka pie sludinājumiem cilvēki nevis vispirms interesējas vairāk par pašu dzīvnieku, piemēram, kāda šķirne, kas ir ļoti svarīgi, bet pirmais, ko jautā, par cik pārdod. Tā nav manta. Tas ir dzīvnieks. Tā ir liela atbildība, un cilvēki nesaprot to atbildību par to. Jo daudz neiedomājās, ka tev ir jāmaina savu dzīvi ļoti tā dzīvnieka dēļ. Arī dzīvnieku un viņa veselības uzturēšana prasa līdzekļus, piebilst Elīna. Un tā kā reiz neilgi pēc Ziemassvētkiem apmeklējusi dzīvnieku patversmi, šāda tirgošanās un dāvināšana satrauc. Patversmē bijuši vairāki suņi, kuri tur nonākuši jau vairs kā nevajadzīgas dāvanas. Bija Ziemassvētku dāvana, kas neiederējās interjerā. Suns sievietē neiederējās interjerā mājās. Es nezināju, ka suns ir mēbele, bet neiederējās. Bija sieviete, kas atveda savu suni, jo vīrs uzdāvināja nepareizo suni, neieiet rokas somiņā. Dzīvnieku patversmē sadzīst, nepārdomāt un nesaskaņota mājdzīvnieku dāvināšana ir problēma. Nevar gan teikt, ka īpaši svētku laikā tā ir izteikta tendence, taču ir gadījumi, kad uzdāvinātais mājdzīvnieks agrāk vai vēlāk kļuvis par nastu. Atrodas kaut kur pamesti kucēni, kaķēni, un tad ir pilnīgi, protams, ka viņi netiek izmesti ar to dāvanu bantīti ap kaklu, un tā nav. Mēs 100%, protams, neesam pārliecināti, ka tā ir bijusi tā Ziemassvētku dāvana, kas ir izmesta, bet pēc visas priežot tā ir gan, un ir bijuši pat tādi gadījumi, diemžēl, ļoti cietsirdīgi, ka kucēns ir izmests, piemēram, daudzstāvu mājas atkrituma konteinerā, un tikai nejaušības pēc kāds izdzird, ka viņš tur ir. Dzīvnieku patversmē Ulubele piebilst, dažkārt cilvēki pat neaizdomājas, ka patiesībā otram uzdāvina rūpes. Tam piekrīt arī dzīvnieku aizsardzības biedrība Liepājas pusē. Ir bijuši gadījumi, kad dzīvnieks ir uzdāvināts senioram, lai nav vientuļi, taču viņam par dzīvnieku nemaz nav viegli parūpēties. Ļoti liels problēmas ir īpaši ar suņiem, kad uzdāvina kā mazu kucānu, kas būšot maziņš, bet tas mazais sunīts izauga kilogramu 40-50, un tie vecie cilvēki gūs traumas no viņiem, jo vienkārši fiziski nespēja viņiem tikt galā. Ja kādam radusies interese par mājdzīvnieku un savā sarunā cilvēks nejauši pasaka, ka vēlas to dāvināt, dzīvnieku patversmes šādus gadījumus cenšas nepieļaut. Ja dzīvnieks nonācis patversmē, tā tad reiz jau bijis atraidīts. Tāpēc nākamo saimnieku izvēlas rūpīgi un tiek arī slēgti līgumi, lai gadījumos, ja dzīvnieks tomēr nesaņem pienācīgas rūpes, viņu var atņemt un turpināt meklēt viņam mīlošus un atbildīgus saimniekus. Elīna Lapiņēmats, Mosakovskis, RTV.